Vienīgā tad lielā atšķirība, ka Kairis tajā laikā bija tāds labs, guds vīrietis, un tagad viņš ir tāda bārda, ka es pēc tautas pieprasījuma nedrīkst nepajautāt. Nu, jaunlatvieši, vecticimnieki, vēl kaut kādas līdzības, kas tas ir pa vēstījumu? Nu, ja cilvēkam vienkārši gluši dabiski brīnišķīgi aug bārda, tad tas ir vēstījums, ka man ļoti labi aug bārda. Neatbalstīs vairs žilet izstrādājums. Jā, es tiešām ar šo neko nevēstu. Bet nu, bārda tas ir, nu, bet es ar šo neko nevēstu, bet padomājiet, ko es ar šo vēstu. Skaisti.